Re, viss ēters ir te! Kaut arī ziedojumu un palīdzības apjoms Ukrainai pēc Krievijas sāktā kara visaktīvāk vākts drīz pēc kara sākuma. Tieši karadarbības ieilgšana nozīmē, ka lielāks atbalsts ir vajadzīgs tieši tagad, gan militārā ziņā, piegādājot ieroču sistēmas valsts aizstāvībai pret agresoru, gan arī, protams, iedzīvotājiem, no kuriem daudzi atrodas uz bada sliekšņa. Kā pašlaik Latvijas uzņēmēji un iedzīvotāji cenšas palīdzēt Ukrainas cilvēkiem. Un vairot šo iespēju, kad ikdienu augošās cenas liek pašiem domāt par tēriņu mazināšanu, mums uz sarunu pievienojas iniciatīvas uzņēmēja Mieram pārstāve Ieva Driksne. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sāksim noteikti ar jaunāku informāciju, ko jūs zināt par Ukrainas humāno situāciju, par tām vietām, kur palīdzība visvairāk ir vajadzīga un kur attiecīgi pašlaik ar ko strādājat, kur nogādājat to. Jā, tie karvis skartākie reģioni ir tie, ar kuriem arī mēs strādājam. Pagājušā nedēļā un aizpagājušajā nedēļā ceļoja vairākas mašīnas, kas piegādāja pārtikas produktus cilvēkiem, kur dotajā brīdī ir ļoti nepieciešams. Tāpat Harkivs, Slavjansk ir pāris no tiem rajoniem, kur mēs cenšamies palīdzēt tik, cik tas dotajā brīdī ir iespējams. Tas ir tas jautājums, cik ir iespējams, jo, kā mums arī korespondents arī rādīja, burtiski nesen Gins Amoliņš no Ukrainas, ka ir diezgan sarežģīti piekļūt šiem vietām. Atsevišķi brīvprātīgie, tiksim, riskējot ar dzīvībām, kaut kur ievad pārtiku un palīdz izvest cilvēkus evakuēt. Mm. Jā, skatījos, un tā ir arī tad, kopēji ļoti liela problēma. Tas arī, ko mēs cenšamies darīt, ir tās kravas pievest maksimāli tuvu, cik tuvu tas vien ir iespējams. Lielās kravas automašīnas ir ļoti vieglas un ļoti iekārojams mērķis viennozīmīgi, vai ne? Un tad tas, ko mēs darām, mēs kopā ar militāriem spēkiem šīs kravas piegādājam. Kas nozīmē, ka attiecīgi viņas aiziet līdz tuvākajiem iespējamam punktam, tad tiek organizēta pārkraušana un tālāk jau šie te militārie spēki ir tie, kas var nodrošināt kravu pievešanu, cik tuvu vien tas ir iespējams. Viennozīmīgi no Latvijas mēs to nevaram izdarīt. Tie ir tikai militāristi, ar kuriem kopā mēs to darām. Ar iniciatīvas uzņēmēju Mieram starpniecību. Cik liela palīdzība ir sniegt Ukrainai, Ukrainas cilvēkiem? Ja mēs mēram eiro izpratnē, tad tie ir vairāk kā 2,5 miljoni. Gana daudz mēs esam palīdzējuši, gan daudz mēs esam darījuši, un viennozīmīgi, ka dotajā brīdī tā kopējā sabiedrības, ar to saprotot gan uzņēmējs, gan iedzīvotāji, tad spēja un vēlme iesaistīties krītās un ļoti strauji krītās. Vai ne? Krītās noteikti arī tāpēc, ka arvien sarežģītāki ikdienas apstākļi arī daudziem tāpat Latvijā kļūst. Degvielas cena ir debesīs un nezinu, vai vēl ir tās debesis pat patiesībā sasniegusi. Visas citas cenas arī auga, pārtika arvien dārgāk kļūst, tāpēc tam noteikti ir arī tādi objektīvi iemesli, kāpēc krītās palīdzības apjoms. Viennozīmīgi, vai ne, un arī nāk rudens, un tas nesīs vēl lielāku cenu kāpumu kopsumā, ja? Bet es domāju, ka viennozīmīgi skaidrs, ka cenu kāpums ir lielā mērā ietekmi radījusi tieši karš. Un tas, kas mums ir jādara, tomēr jāspēj kaut nedaudz, bet palīdzēt, neiet runa par lielām summām, bet ja mēs mēnesī katrs spētu kaut 1 eiro, 2 eiro, esot sociāli atbildīgiem noziedot, tas atkal kopsumā rada ļoti lielu ietekmi. Tieši tā runa par to masu, kas savācas beigās, bet kā līdz šim tā pieredze jums ir bijusi? Vai lielākā daļa ziedojuma tiešām satak, kā no vairākām urdziņām, no tercītiem, tā lielā upa veidojās no daudziem maziem ziedojumiem, vai tomēr ir atsevišķi lieli ziedotāji, kas tā teikt, iznes šo pamata palīdzības apjomu uzņēmējiem? Jā, mūsu fondam viennozīmīgi tie bija šie tie lielie ziedojumi, kas sākotnēji arī sākoties karam pienāca ļoti lielā apmērā, kur uzņēmumi ļoti atvērti un nesaudīgi un divreiz nedomājot spēja ziedot ļoti lielu summu. Skaidrs, ka tie ziedojumi limiti ir izsmelti, ja, un tagad atkal ir tāds ļoti kluss periods, kad katrs ziedojums tiek ļoti gaidīts un katriem 100 eiro, 1000 eiro ļoti liela ietekme dienas beigās. Un atkal, kas attiecās uz sabiedrību, tur tās summas viennozīmīgi ir, kā jūs sakat, no tādām mazām satakot kopā veidojas atkal ļoti ievērojams summas, kas ļauj palīdzēt. Jūs minējāt, Ukrainā ir daudz cilvēku, kas ir burtiski uz bada sliekšņa, kāda veida palīdzība pat labā nervis vairāk vajadzīga? Tie paši pārtikas produkti, ūdens dzeramais, kas arī katastrofāli trūkst. Vai cilvēkiem labāk pašiem gādāt pārtikas produktus un tad nest uz kādu ziedojumu vākšanas punktu, vai labāk ir ziedot naudu, kad par kuru tad tiek iegādāt pārtikas? Centralizēt un pēc noteiktas sistēmas zinot, kas ir tiešām ar vajadzīgo termiņu, ar vienkāršu nogādāšanu un tā tālāk. Tas ir tas, kā mēs strādājam. Mēs šos pārtikas produktus iepērkam pēc tiem pieprasījumiem, ko mēs saņemam attiecīgi, lai varētu nodrošināt
nodrošināt vajadzīgo gan apjomu, gan arī tās pārtikas grupas, kas ir vajadzīgas. Ja kādam ir vēlme tieši ziedot fiziski šos te pārtikas produktus, sāls paciņu vai cukuru paciņu vai kafijas paciņu, tad noteikti, man liekas, tavi draugi ir tā īstā vieta kaut kur vērsties ar šo te ziedojumu, jo tādā fiziskā izpratnē. Runa ir par pārtiku primāri un galvenokārt vai tomēr arī citas pirmās nepieciešamības preces vai esat apzinājuši, precizējuši, kas ir pašlaik akūti vajadzīgs, jo iespējams šīs vajadzības arī karam turpinoties pamainās. Ukrainā. Pamainās, viņas pamainās arī tām grupām. Ja mēs runājam par civiliem iedzīvotājiem, tad tā ir minētā pārtika, vai ne? Ja mēs runājam par medicīnas iestādēm, tad pamat medicīnas, atkal šis te gan aprīkojums, gan medicīnas preces, kas ir vajadzīgs. Mēs runājam par militāristiem, atkal tas ir tas pats apģērbs, kas ir nepieciešams, gan apavi, gan cita veida šīs